Kamēr vēsturnieki turpina strīdēties, kurš patiesībā sarakstīja Rotaļlietu simfoniju, Jozefs Haidns vai tomēr Amadeja Mocarta tēvs Leopolds, ik gadu Ziemassvētku gaidīšanas laikā lielus un mazus klausītājus Rīgā pulcē šāda paša nosaukuma labdarības koncerts, un tajā ik viens var kļūt arī par šī nebēdīgā skaņdarba izpildītāju. Kā bija spēlēt uz skatuves? Smieklīgi! Tas ir tik jauks Ziemassvētku gaidu pasākums, kad mazi bērniņi sanāk uz skatuves un izpaužās un izjūt to sajūtu, kā ir muzicēt kopā un katru gadu atšķirās. Citreiz ir ļoti šodien, bija ārkārtīgi zolīti bērni, precīzi un tā. Citreiz iet ņiguņēgu un stāv rindās. Lai klātienē baudītu šo koncertu, klausītājiem ieejas biļetes vietā jāsarūpē dāvana, Rotaļlieta, kas domāta bērniem, kuri citādi Ziemassvētku vecītes ciemos nesagaidītu. Tās ir zaķītes. Jā, es ceru, nu kādai meitenei noteikti noderēs. Es atnesu tādu vistiņu, kuru jāiegriežas, bet viņa vairāk pēkšņi. Nu, kad viņu iegriež, viņa vairs pēkšņi neiet. Mēs nopirkām mašīnīt puisītim kādam, kurš būs ļoti laimīgs, un mēs likām uz galda ar domu, ka ar sūtījām visus tos labākos vēlējumus, un meitenīte noteikti kāda būs priecīga par puzli. Es atnesu lidmašīnu, kuru var pārtaisīt kā helikopteri. Bet tu zini arī, kur pēc tam tās dāvaniņas nonāk? Uz bērnu nav. Tur gadu dāvanas nonāk citviet. Šogad pirmās uzreiz pēc koncerta nogādātas rehabilitācijas centrā Vaivari. Pēc tam mēs daļu no tām nodosim arī internātskolai Sprīdītis, kurā atrodas Kemeros. Un mums ir palika skolas Rīga, ar kuram mēs strādājam, un tam arī tiek nodots gan Rotaļlietas, gan spēlēs, jo tur bērniņiem jādoma par sīko motori, ko mēs to varam viņam palīdzēt, nodrošināt. Un kādreiz ir tā, ka cilvēki ļoti rūpīgi gatavojas šim pasākumam, un bērni pat raksta atklātnītes nezināmam draugam. Dāvanas nezināmajiem draugiem sarūpējas arī koncerta mākslinieks Daniels Bulājevs. Kas ir šai dāvanā, ja nenoslēpjas? Grāmata. O, kāda? Bērnu grāmata, enciklopēdija. Dāvanu vākšana turpināsies arī pēc nedēļas 19. decembrī, kad iecerēts otrs Rotaļlietu simfonijas koncerts. Zana Brikmane, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.